Es tiesu, ko es filmēju. Anži, mērķi neiet pirē, man ir sapulci. Šobrīd tu tiesu šo savu kādā. Kā pareizāk teikt, rajona otrā pusē, ja? Kur atkal pateicoties mūsu divu entuziastiem, tie būtu Raimonds un Mās Ani. Pirmā aplika brauksim, iepazīstamies, ja? Thank you.
Super, šodien iznāca viss, jā. Ja projām sāpam, tad citur, kur vajag labo kāpi, ir nevārtīgi, vai sāp. Kur tu paliks? Kar ratiem ir kāpi? Toliks ir gana šķēpu roka. Thank you.
sad to objasnimo.